Atšķirīgais un īpašais vienmēr ir piesaistījis cilvēks. Interjera salons Siena ir vieta, kas apvieno unikālus interjera elementus no visas pasaules. Salona komanda tic, ka ik viens produkts ir radīts personībai, kas spēj novērtēt saturu un kvalitāti. Salons ir īpaši ar to, ka tā klienti ir ne tikai skaistuma cienītāji, bet arī profesionāli dekorātori, kurus meklējumi pēc neprastā noved tieši šeit. Produktu klāsts ir atkarīgs arī no tendencēm gan pasaulē, gan arī tāpat Latvijā. Šobrīd salona plauktos var atrast interesantus pleģus no polistera, kur tekstūra un krāsojums ir maksimāli pietuvināts dabīgai kažokādai. Tā kā mūsdienās ar vien svarīgāk kļūst dabas aizsardzība un humāna attieksme pret dzīvniekiem, tad šis ir veids, kā pateicoties tehnoloģijām, ienes savās mājās daļiņu savvaļas dzīves. Šie pledi ir arī ugunsdroši. Pie saskarsmes ar atklātu uguni tie neaizdegas, bet kūst. Elegants produkts, kas iemieso sevi arī praktiskumu, ir juvelieru kastītes, kas radīts gan vīriešiem, gan arī sievietēm. Šis ir lielisks produkts, kurā novietot pulksteni, rotaslietas, maku, tālruni un citas lietas, kuras pārnākot mājās, cilvēks parasti vēlas noņemt. Kastītes ir dažādi kombinējums, var mainīt vietām tās daļas un kombinēt dažādas krāsas. Interjera salons Siena ietver visu gaumīgai un harmoniskai mājokļu labiekārtošanai. Šeit ir tapetes, aizkari, grīdas segumi un daudz dekoratīvi elementi, lai piešķirtu videi savu neatkārtojumu identitāti.